Jāni, tevi gaida līgo. Sit, Jāni, tī vārā bungas līgo, līgo. Vārtus tava galiņā ir līgo. Līgo, līgo. Vārtus tava galiņā ir līgo. Lai sanāca Jāņu bērni līgo, līgo, no maliņu maliņām līgo. Līgo, līgo, no maliņu maliņām līgo. Visa laba Jāņu zāle līgo, līgo. Koplūts Jāņu vakarā ir līgo, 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 koplūts Jāņu vakarā ir līgo. Kas to pļāvu nosliedēja līgo, līgo, silkajām ir pēdiņām ir līgo, līgo, līgo. Sīkajāmi pēdiņāmi līgo, dārtas bērni nosliedēja līgo, līgo, Jāņu zāles lasīdāmi līgo, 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 Jāņu zāles lasīdāmi līgo. Tā pušķīšus iekarināsim aiz aptīkēm. Mums šeit ir kāds, jā, lipiņas, ne, jā. Aiz lipiņām. Tā kā uz austiņām. Te ir tāda lipiņa, tev arī jā. Māti, tev arī jā. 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 Tā kā slotiņa. Pačas tie. Pačas tava masoris. Ļoti, ļoti spaks. Dāvīti šitā. Mēs ieliksim šitā. Aši tā. Desa pēc. Pačas. Tā kā uz austiņām arī. Var arī tā, protams. Rekā Anna arī. Nu, skatoties, vai paliek smuk?